Tev vairs nevaru paciest. Es no tevis šķiros un ņemu meitu līdzi. To izlems tiesa. Lūdzu piecelties tiesanā. Tiek izskatīta lieta numur 26.3 par bērnu aizbildniecību. Dodam vārdu pēc prasītāju. Mans advokāts viss paskaidros. Mans klients šķirs no savas sievas un manas skalniņas un vēlās iegūt bērnu aizbildniecību. Andris Kalniņš uzskata, ka aizbildniecība pienāks viņam, jo viņam ir lielāki ienākumi un viņš labāk var parūpēties par savu bērnu. Dodam vārdu bērna mātei. Mans advokāts viss paskaidros. Mana klienta uzskata, ka aizbildniecība pienāks viņai, jo Andris Kalniņš ir nodarījis miesiskas bojājumus viņai. Iebilstu. Iebildums noraidīts. Turpiniet, lūdzu. Es vēlreiz atkārtošu. Andris Kalniņš ir nodarījis miesiskas bojājumus. Tas arī atkārtoties pret bērnu. Es nekad nedarītu to pret manu meitu. Klusuma Vēlis! zālē! Lūdzu piecelties tiesanā un nolasīt savu spriedumu. Mēs uzskatām, ka bērnu aizbildniecību piešķiram Andrim Kalniņam, jo uzskatām, ka viņš labāk var parūpēties par bērnu un viņam nedarīs miesīgus bojājumus. Šis dokuments apliecina, ka Andris Kalniņš ir ar psihiskiem traucējumiem, un tāpēc lūdzam pārspriest tiesas izvēli. Iesaucam zālē liecinieku Kalniņa ģimenes radinieku Raiti Griškovu. Vērtēju tikai vienīgi patiesību. Raiti Griškovu, vai jūs esat redzējis, kā Andris Kalniņš sit savu sievu? Jā, es to ievēroju savas mušaties balītē, kad starp mani un Kalniņu kungu izcēlās konflikts, un Kalniņu kungu sieva man nekāds aizstāvēt, bet Kalniņš pats iesaka savu sievai ar sevi. Paldies, jūs esat brīvs. Vārds tiesai. Tiesa ir apspriedusies vēlreiz un ir mainījusi savu lēmumu. Bērna aizbildniecība pienāks Amardai Kalniņai. Lieta slēgta. Jūs nevarat man to nodarīt!